Tad pamatdoma ir tāda, nedrīkst ar uzdevumu darīt vēl vienu darbu un to piemaksāt, pazemināt drošību uz ceļiem un mediķim jāsamaksā felčerim vai ārstam tik, cik viņš ir pelnījis, ja? Un nedrīkst viņu adekvāt darbu samaksas ar vēl vienu papildu darbu uzlikšanu vadīs. Viņam tajā laikā jāgatavojas slimniekam, jāpēc dokumentiem, jāsazinās un nevis tagad skriet ar sirēnām un tam līdzīgi. Viņš atbrauc pie mājas un autiņas sabojājās. Jā, viņš... Atvainojot, ir jāsalabo auto. Jā, nevis jāiet pie Nu, tāpēc tam secīgi, pēc tam tas, pie ātrās palīdzības vadītāji kaut kādā līmenī varētu koledžā būt maksāt ar iemācīt gan par šoferu, gan labi draudu, vai kaut kādas bleķus pareizi skruvēt un aperatūras pieslēgt un palīdzēt mediķim. Ok, tā ir laba doma, un tas ar šīs sen strādā tikai, diemžēl, kaut kur biestrēgusi. Mhm. Bet tas ir šofers, ja? Jā, kaut kurš var palīdzēt mediķim. Nu, ka mediķis arī, nu, tas ir emocionāls darbs, un nevar būt pilnīgs dzelzbetons. Nu, vienalga, jebkura situācija var radīt arī mediķī kaut kādu emocionālu savādāku stāvokli, kur viņš teorētiski vispār pat nedrīkst tādu sēsties pie stūras. Viņš ir, tāpēc es domāju, nu, vispār viņš ir vienu glābis, otru glābis, trešo glābis, ceturto glābis, tagad viņam atkal tumsā pārgurs, viņam viss ir iekšās. Nav tad kāda medicīnas kvalitāte. Nē, vispirms, katrā gadījumā pati ideja ir necieņa pret mediķiem. Tas ir atrisina darba samaksas nevisai godīgā cenā. Bija tās virsstundas, tagad viņi nevarēs nenormāli to laiku strādāt, un atrast to piemaksu. Nu, ja, protams, viņš tagad saņem braucot pat un nogurstot to nezin kā, viņš saņem normāli savu pienākošo darbu samaksu. Jā. Jo, ja tie šoferi, nu, protams, nevar tos vadītājs dabūt, ja Rīgas satiksmē viņš ap 1000 saņem, a šeit viņš knap 400 tur saņem tas šofers. Ja? Nu, vai viņš strādās ātrijā palīdzībā, vai aizies uz Rīgas satiksmi par maršrutu autobusiem.